mēs esam jaunā vietā, un tas nozīmē, ka ir jāsameklē pa jaunam pludmales. Vakardien es internetā uztaisīju izpēti, respektīvi atverot Google karti, skatoties katru vietu, kas ir iezīmēta kā pludmale. Atvērt to vaļā, palasīju reviews, lai saprastu, ir labi, nav labi. Pēc kā izskatās, ko cilvēki saka. Un tad atzīmēju kādas pāris labākās, kuras likās, ka ir vērts viņas apstīties sīkāk. Un šodien brauksim apstīties dzīvē. Ne tik daudz, lai sauļotos un peldētos, jo visi bišķiņi esam piedeguši un saguruši no tām pludmalēm. Bet vismaz tik daudz, lai aizbraukt, apskatītos, kā izskatās un būtu skaidrs, kur doties rīt un pārējās dienas. Tā kā šodien pludmaļu izpētes diena, location scouting. Braucam! Ejam apstīties pirmo. Ūdens ir caurspīdīgs, ūdens ir silts. Vietas ir pietiekami daudz, ēni ir, stāvvieta bez maksas. Tie ir argumenti par šo pludmali, bet darīsim tā. Tad, kad mēs būsim apstījušies visas atzīmētās pludmales, tad montāžā pieliksim klāt, cik mēs dodam šai pludmalei. Braucam uz nākošo. Te ir kaut kas pilnīgi savādāks, te ir tāda diezgan skarba dabiņa. Nav asfaltētas ceļi, nav restorāna, nav nekas tāds. Pārģērbšanās krūmiņos, bet, lai pludmali pa īstam novērtētu, tad, protams, jānopeldās, vai ne? Ejam! Kur jau daži saka, ka šīs esot uzvarētājs. Es gan vēl neizsniegtu balvas, pirms mēs neesam bijuši atlikušies divās pludmalēs. Kur mēs jau esam 3, 4 jau tikuši ūdenī. Un tikai mamma palika. Viņai šodien nav peldkastīmes līdzi, un viņa arī tā bišķi izvairās, bet, kā es teicu, šī jau mums ir tikai izpēta diena. Ja mēs nonāksim pie secinājuma, ka šis ir to vērts, lai brauktu arī garākus kilometrus un lai brauktu arī pa Grants ceļu, tad mēs visdrīzāk šeit atgriezīsimies. Bet par to, kuru vietu iegūs šī pludmale un kāds būs tās reitings, to jūs uzzināsiet montāžā. Tas ir tagad. Tātad šo pludmali mēs vērtējam šādi. Izskatās, ka pēc šīs pludmales mēs vienu no pludmalēm vispār diskvalificējam uzreiz un pat nebrauksim tur, jo viņi stipri tālu. Un es nezinu, kas tur tajā pludmalē būtu jābūt tāds, lai viņi točni pārspētu šito un būtu labi braukt divreiz tālāk uz viņas. Kādas jums domas par šo pludmali? Ļoti skaists ūdens. Man liekas, iespējams pat siltākais, ko mēs šajā brauciena laikā esam peldējuši. Temperatūru mēs pat pamērījām 27 grādi ūdenī. Septembrī. Jā. Siltāks kā Latvijā gads. Ārā ir 28 šobrīd. Tā kā ūdens ir tiešām tāds, kad vispār neprasās nākt ārā. Un nav daudz cilvēku. Un apkārt ir ainava. Tu redzi kalnus. Priekš opīšiem ir labi, kad apakšā ļoti līdzenas bruģis ir tāds kā labākais mašīnām, kur braukt. Tur arī iebrist ir kolosāli. Lai nebūtu tā, ka mēs sasolījām baigo pludmaļu sacensību un tad viņi beidzās pie otros pludmales, mēs aizbrauksim uz vēl vienu. Bet viņi arī būs iztrieti tajā piekrastē, kur jau bija pirmā pludmale, tā kā es baigi liels cerības uz viņu nelieku. Bet arī interesanti, ka mēs šeit braucot iekšā, pirmos kadrus, ko Emi ieraudzīja šo pludmali, viņa tā nebūs, vispār nav vērts. Te bija tāds klintis un nebija īsti forši pieeja. Atbraucot jau ir tāda sajūta, ka pat no mašīnas negrib visi kāpt ārā, kur vēl tikt ūdenī visi. Es saprotu, ka dēļ šī video man tomēr ir jāuzvelk apakaļ slapjās peldbiks un jāiet nopeldēt. Šī pludmale laikam arī mūsu leksikā ieguva apzīmējumu horvāciešu pludmale, tāpēc, ka daudz vācieši. Un vācieši ir tādi, kuri nevienmēr grib baigt braukt pa Grantēnu un tad viņi grib tādas galvenās pludmales. Savukārt horvāti paši, viņi labprāt arī aizbrauc uz kodā maziņajā pludmalītā. Tad šī ir tāda ļoti līdzīga pirmajai pludmalei. Bet jāsaņemās, jāaiziet, ne? Priekš video, lai ir. Kāpt slapjos šortos ir grūti, ja uzreiz ir tā sajūta, ka īsti jēga nebūs.
Es domāju, mēs varam pat nedot zvaigznes. Mēs varam mērīt šādā veidā. Pirmā pludmale 2 baumaņu ūdenī, otrā pludmale 4 baumaņu ūdenī, trešā pludmale 1,5 baumaņas ūdenī. Ja tiec iegāja tikai līdz celītēm. Līdz pat pusē, nē. Es domāju, tas ir izsaka. Es nezinu, vai šī ir sliktāk pa pirmo pludmali. Es pat teiktu, viņa varbūt bišķi labāk. Viņa tāda, tomēr grants ceļ un bišķi tālāk prom. Te nav tik ļoti tā civilizācija. Bet, es nezinu, kam būtu jābūt, lai to vidējo pludmali kāds pārspētu. Tā kā uzvarētājs ir vidējā pludmale, kur uzraksts. Šādi viņi saucās. Iespējams, ka mēs nedaudz ar saviem vērtējumiem pārsteidzāmies, jo izrādās, ka nekas nav mūžīgs. Respektīvi, pludmales labums ir ļoti atkarīgs no laikapstākļiem. Šodien ir pavisam pretējās puses diezgan stiprs vējš 8, 9, 10 metru sekundē. Un pēkšņi te ir viļņi, te ir saskaloti netīrumi ūdenī, ko nes uz krastu. Nav baigi patīkami tā, ka te gribētos būt. Mēģināsim tomēr braukt uz otru pusi. Kā domā, mēs nākamreiz klausīsim māmu, ka viņa teiks, ka vajag 50 plus lietot? Nē. Šeit, ka tik un tādai. Kad jau, bet Lielita no pirmās dienas es mērēju 50 plus, un viņai viss kārtībā, viņa mierīgi staigā. Mums, protams, gribējās iedegumu. Tu jau vēl liki kaut kāda eļļa? Jā. Ko tā pievilka sauli? Jā. Ģeniāli. Pajoliņi. Tā. Un ir rudens. Ir rudens, jā. Ir septembris. Šodien ir 1., 2. 2. septembris. Ir 2. septembris, un mēs esam atekuši. Tā var tikai baumaņi. Jā, neklausiet mammu, un tad jums būs šitā. Pēc tam, kad visu dienu ir peldēts pludmalē, arī vakarā vēl saulrietu. Labākais veids, kā izmantot, ir nopeldēties, jo saulrietu tāda vērošana šeit ir ļoti, ļoti īsts prieks. Būtiski mēs braucām ar mašīnu uz pludmali, mēs redzējām sauli virs salas, kamēr mēs noparkojāmies, saule jau bija aiz salas, un vēl pāris minūtes viņa gandrīz vertikāli iet zemē. Saules ātrā grimšana, ātrā rietēšana netraucēja vakar peldē. Un ir ļoti maz cilvēki. Pie tā, ja dienā šī pludmala būtu nenormāli pilna, tad vakarā mēs esam praktiski vienīgie ūdenī, un arī krastā ir ļoti maz cilvēki. Ūdens gan šķiet siltāks par gaisu. Tā kā es tagad filmēju un daudz bija ārā no ūdens, tas sāk drusku trīcēt, bet noliekot kameru un aizejot atkal ūdenī, būs atkal silts.